Mājas ceļš. Ņelandes projektu. Tas grāvis, tur viņš iet iekšā droši vien kaut kur. Līkums. Vēl viens. Šitais ir diezgan daudz līkumiem. Viss līks salīdzinot ar to taisno, kas bija. Te vēl viena. Vēdrē arī ir ūdens ņemšanas vieta. Te ir grāvīts, kur iet projām laikam. Krustojums un aplis arī ar vienu izbrauktu, nobrauktu. Viens metrs aplim diametrs. Tā, jāsāk rakt grāvi. Te jāber viss ciet, šitais grāvis, rakt caur, tik vēlāk jāliek. Štecies pāri. Sākšu kreiso grāvi rakt. grāvī, tāds līkumiņš. Pagaidām smilšaina grunts. Kaut kāda pēķa bijusi. Līkums.
līkums, tur būs liels līkums. Jā, gruntsūdens arī ir diezgan, jau viss plūst ciet apakš. Tāds smilšmāls, nav tāda tīra smiltiņa, tāds māls ar bišķiņ klā. Bija jārok tālāk. Esmu ceļa sākumā, atraku, sanāk labais grāvis, labo grāvi. Pirmās iebrauktos kaņčīm, lai šitais posms būtu gatavs. Kolēģi drīz jau radīsies šurpās. Sāks taisīt ceļa pamatu. Lai būtu viņiem te vieta, kur darboties. Tur bija šitais grāvis arī. Caurteks vieta. Šeit caurteki jāliek. Pagaidām turas atstāja vaļā, lai tek no otra grāvja ūdens. Ūdens teks turienis. Diezgan no gruntsūdeņiem tek ūdens daudz. Grāvs pilns pa nakti. Pietecējis bija. Gatavs. Ūdens varēs tecēt. Tagad trak tālāk. Uz priekšu grāvi. Taisns grāvīs, diezgan maziņš. Reku ir basēna vieta.
ūdens ņēma, ūdens krātus. Būs atkal jāizraka. Tur jau reku aplis pie tiem garākajiem kokiem, kur tas mežiņš. Tur arī viss. Ceļa beigas. Tur ir bedre, tāpēc arī grāvīts nav. Esmu jau pie apļa. Tāds viņš izskatās. Tā pusi baigi zemā. Viņš te jāpilda augšā. Izskatās, ka grāvis diezgan palielināts. Vismaz te sākumā. Tā rakša. Aplis ar vienu iebrauktuvi, izbrauktuvi, nobrauktuvi. Štāds. Rakša apkārt un šo pusē labo grāvis un apakaļ. Plāns pagaidām pēc tam. Tā droši vien izrakstu ūdens baseinu, ūdens ņemšanas vietu. Tad arī viss šeit. Apli esmu izracis. Kāds normāls grāvīts vidējs sanāstars. Sāku ceļu atpakaļ. Ceļa sākumu. Līdz pirmai iebrauktuvei jāro grāvis. Ka tā. Nekā interesanti īpaši nebūs. Ūdens nav, dubļi nav. Jāro grāvīts pa smilti. Ko visus grāvis esmu izracis. Es te uzlīju lietus. Ūdens saskrēja. Jāizrokti grāvīts maziņš. Negribēju rakt, jo šitien ir tā baseins jārok. Cik nolīja lietus. Jāsavienā. Jā, nu vēl uzlīs. Tik virsums klāt. Viņš tur tek lēni. Var būt aiztecējis, bet tur jau var stāv reka grāvī ūdens. Tur iet grāvis iekšā. Ar kā jau vienmēr stāv droši vien ūdens, nekur netik projām. Aizrok baseins. Tad arī viss. Šeit ir tas grāvis, te ir caurteka. Nē, caurteka.
caur tik. Te satakas te, un tad caur šejienu. No šejienes tēka, lai uz Bēdri te varētu atecēt uz to baseinu, un pēc tam tēka pārplūda uz šo grāvi. Kitas grāvīts, ko es pārtīrīju, izrak pa jaunu. Ka viss ūdens stāv tālāk nekur neiet. Ļoti skaisti. Gribēju parādīt, kā šitā Bedra ūdeņš ņemšanas vieta ir. Iepriekšējais baseins bija foršs māls, tad te ir smilšens un viss gruntsūdens un viss brūk ciet. Nāk no malas ārā. Tagad ir pilnīgs vardaks. Jācīnās ar gruntsūdeni, kamēr izraks šito apakšējo četstūri. Visu laiku tās malas brūk un brūk iekšē. Kāda prieka te nav. Šitā cīnīties ūdeni visu laiku. Tad viņš varēs pildīties un rakt malas. Salīdzinājumam var redzēt, kāds tās bedres ir. Pārsvarā jau šitās tās bedres ir. Tur ir gruntsūdens. Tā man es nezinu, liekas. Varbūt otrā bedra tāda bija, kur nebija gruntsūdens. Varēja izrakt visi. Vēl pusmetrs jārok iekšā. Bija jācīnās tālāk. Lūk, pusbēdri, pusbaseini izraku. Diezgan grūti iet. Viss plūst ciet, kur redzēt apakšā viss ir aizskalots. Maliņu var uztaisīt, bet ūdens līmenis pacelsies, tāpat viss izskalos to malu. Šitā nesmukā bedra. Neko darīt. Nu, lūk, izraku. Tāds viņš man sanāca. Protams, viss skalo ārā. Ja vairāk kustina to ūdeni, ja vairāk skalo viss ārā. Nu, izrakts ir. Jāsavieno grāvis ar baseinu. Ūdens tecēs, tā viss izskalos. Diezgan traki. Neko darīt. Kolēģi jau ceļu pamatni taisi. Apis. Arī būs gatavs drīz. Nekas daudz nav palicis. Tālāk. Tāds lūk izskatās šis ceļš. Sākšu taisīt grāvju apdari.
Jāpiekārto te maliņas. Kur ceļa mala. Jā, 60 centimetri, 50 centimetri pa platu. Viss te būs jāpiekārto. Slapši vēl ir. Es te bijis. Kā izrakt grāvis, tā aizbrauc projām uz citu ceļu. Kā tas izskatās, nemaz nezinu. Jāsāk taisīt apdar grāviem. Pēdējais krustojums šī ceļ. Tur tālāk ir ūdeņš ņemšanas vieta, baseins, kā es viņu sauc. Jā, tagad jātaisa pēdējais posms apdar grāviem. Šeit nav. Šeit arī ir šādi. Var sasēt zāli un nostiprināt ceļa malu. Lūk, šis ceļš arī ir pabeigts. Es te mazliet vēl malas pielīdzinu. Tāds viņš izskatās te ziemā. Sniegs sasniedzis. Vēl viens ceļš ir uzbūvēts.